Atnāca šādi lūk paciņi no veikala Girbest. Mēnesī gaidīju. Pats jau biju aizmirsis, kas tur ir. Saņēmu no pasta aicinājumu un tad arī apskatījos, ko es īsti tur sūtīju. Nu, tur dažādi sīkumi ir. Bija akcija martā un varēja visādus nevajadzīgas un vajadzīgas lietiņas pasūtīt pa lētām naudām. Nu, tad skatīsimies, kas te mums ir iekšā. Jā, tukši nav. Tā, nu, kas mums pirmais nāk ārā? Pirmais mums ir pulkstenis. Visi linki būs aprakstā, cik un kas maksā. Tā, pulkstenis, standarta ķīniešu led pulkstenis. Kas pa krūtu grafiku? Nu, baigi labā animācija. Kur viņš palika? Tā. Maksāja, ja es pareizi atceros ar atlaidēm, tāds pulkstenis kaut kādu $1.5. Nu, principā, man neko nevajadzēja, bet es ieraudzīju, ka Girbestā ir atlaides un izdomāju tādu paciņu pasūtīt ar visādiem sīkumiem. Intereses pēc. Nu, īsumā diezgan stilīgi. Nu, ko par cik tas sanāk? Eiro. Un ko par eiro vairāk var gribēt? Stilīga animācija, vai nu skrienot, vai nu kādam bērnam, vai kā noderēs. Tā. Pulkstenis. Kas vēl tur ir? O, te jau kaut kas interesantāk. Labi, turpinam arī tad ar šito. Tā, powerbank. No šāds lūk powerbank. Paskat, smuki iepakojumā. Šis te maksāja $3 līdz $5. Ko mēs te varam interesanti redzēt? Kamera fokusējās? Nu, apmēram. Tas ir uz 2600 miliamperes powerbanks. Un re, kāds USB. Un pats powerbanks. Kāpēc powerbank pasūtīja? Nu, tāpēc, ka viņš maksāja daži dolāri. No 3 līdz 5 precīzi neatceros, bet būs links. Nu, kāpēc? Nē, rekur. Varat redzēt, ka viņš ir maziņš, viegls. Tādu var iemest somā, kabatā. Un ar 2600 miliamperiem pietiks, lai principā uzlādētu vietāruni. Apskatīsimies. Ķīnieši taču nebūs viņu uzlādējuši kaut cik. Varēsim pamēģināt. Pamēģināt kaut ko pieslēgt. Ko mēs pieslēgsim. Sagatavoju telefonu. Lādējs? Nē. O, nē. Kaut kāda gaismiņa te notiek. Kaut ko viņš mums saka. Bet ko viņš saka? Instrukcijas nav, bet nu... Varētu viegli tikt skaidrībā ar to visu. Tāds. Maziņš stilīgs. Tā. Kas mums vēl ir maisā? Paņemsim malā. Tā kā loterijā. Nē, bet... Tā, kas vēl? Viss. Tukš. Liekam malā.
nazi mums nevajadzēs. Tā. Kas mums ir šis? LED. Kaut kas. Ok. Tomēr vajadzēs nazi. LED kaut kas. Tas bija tāds tā kā dizaina elements, ne dizaina elements. Štruntiņš un šis maksāja laikam eiro. Re, kur. Ir arī varena instrukcija. Un paskatīsimies, kā tas strādā. Nu, jāsaka, diezgan stilīgi. Tikai ko viņš mirgo. Negrib viņš. Nu tā. Nu tā štruntiņš dizaina elements. Nakslampiņa jau nu gluži ne, bet... Biezāku par vizītkarti. Nu. Nu re, un smuki spīdi. Nu, eiro maksāja, nezināju, kas tāds ir. Izskatījās forši. Nu, varbūt tumsā. Tumsā viņš labāk izskatās. Tā. Nu, un pēdējā lieta... Jā, nu šitas jau ir kaut kas interesantāk. Kabats lukturīts. Bet, nu tāds svarviņš gramus 70, kaut kāds 80. Jā, ir viņam trīs modes, jeb... režīmi. Un kā redzat, viņš var taisīt visādas joks. Nu, pamēģināsim ielikt baterē, bet nedomāju, ka varēs kaut ko baigi redzēt pa dienu. Tā. Un kā mēs liksim? Pamēģināsim šitā. Nu jā, jūs laikam redzat, ka diezgan labi viņš izgaismo. Nā, re, kur var mainīt tos režīmus. Tas ir spilgts. Tad netik spilgts. Un mirgošana. Nu, jāsaka, šis maksāja laikam ap 4 dolāriem. Tas būtu tā. Nu, jūs varat redzēt, ka diezgan labi viņš izgaismo. Jā, tad nu arī interesantākajā brīdī vajadzēja kamerā izslēgties. Beidzās atmiņa. Tā. Nu, redzu tagad arī tumšākā vietā, kā tas lukturīts. Ja, ka viņš visu izgaismo. Tas ir spilgtais stars, tas ir netiks spilgts un mirgošanas režīms. Tas, ko es gribēju parādīt, ka var tādu staru kūlīti uztaisīt. Nu, un šim... Ārā vai kur citur jābūt tādam diezgan spilgtam. Tad nu tumsā parādīšu
kā arī tas spūdzīte izskatās. Dabūsim fokus. Nu tā. Nu kaut kur nolikt, nu. Varbūt kādam. Noder tāda fīča. Un mazliet uzlādēju. Mazliet uzlādēju powerbank. Un pieslēgsim viņu pie telefona. Nu, jūs redzat, notiek uzlāde. Un tā, powerbank. Gaismiņa. Kad viņš lādē zila, kad viņu lādē, tad sarkana. Nu, tas arī principā viss. Patika video, spiediet pogu patīk. Un viss info par precēm būs aprakstā. Paldies par uzmanību.